Re! Viss ēters ir te! Savukārt Polijas vārds pēdējā laikā daudz izskanējis Latvijas ziņās saistībā, protams, ar karsto līniju Eiropas austrumu robežas kontekstā ar notikumiem, kas saistīti ar Baltkrievijas pierobežu. Un šobrīd mēs par šo runāsim arī plašāk, precīzāk sakot, mūsu kolēģi Madara Līcīte, kas sarunāsies ar Polijas vēstnieci Latvijā Moniku Mihališinu. Un šobrīd... Labrīt! Madara, vārds tev, labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji! Pirms 40 gadiem, 1981. gada 13. decembrī, lai apturētu neatkarīgās arodbiedrības kustības solidaritātes centienus veicināt demokrātiju valstī, tika apspiesti cilvēki, kas izgāja ielās un sadursmēs gāja bojā ap 90 cilvēkiem. Un kā jau jūs, kolēģi, minējāt, sarunājumus pievienojas Polijas vēstniece Latvijā, Monika Mihališina, šeit pie mūsu brīvības simbolu, brīvības pieminekļa. Labrīt! Ko jūs pašai nozīmē šis datums? Nu, redziet, es esmu vēl no tās paudzes, kurā atcerās vispār to karā stavokļa ieviešanu. Mēs pamodāmies no rītā svētdienu un televizorā mēs redzējām ģenerāļu Jaruzelski, kurš teica, ka ir ievests karā stavoklis un ka tagad viss mainīsies. Un neviens nesaprata vispār, kas mainīsies, bet drīz mēs visi sapratam, tāpēc, ka mēs redzējām tankus uz ielās un tie cilvēki, kuri pretojas komunismam vai bija arī solidaritātes kustībā, viņi tika apcietināti vai interneti un vispār sakas tāda liela nedrošība. Vispār arī mans tevs, kurš bija ārsts, viņu paņēma vienu ritu un vispār viņš pazūda uz 3 dienām. Mēs nezinājām, mana māte palika ar 3 bērniem un vispār mēs nezinājām, kas drīz notiks ne ar to šo tevu, ne ar šo tevu zemi. Un tas bija patiešām tāds ļoti stiprs trieciens, tāpēc, ka es domāju, ka par to arī tāda bija arī tā domāta ar komunismā varai, lai cilvēki pajustos nedroši un lai beigtu vispār cīnīties par brīvību. Vai šie polijas komunisti ir saņēmuši sodu? No diemžēl ne visi, bet es domāju, ka tas ir raksturīgs arī visai mūsu Eiropas daļai. Tajā kontekstā es domāju, ka ļoti labi arī var saprast tos mūsu jaunās ties sistēmas reformas, kura patiešām mēs vēršāmies par to, lai vismaz tajā tiesnešu grupā nebūtu tos cilvēkus, kuri tiesāja solidaritātes un brīvības cīnītājus. Cik liela ir Polijas tautas interesi par savas valsts vēsturi? Vai tā ir dzīve arī joprojām mūsdienās? Jā, vispār šo valdībā, kas mums tagad ir ļoti arī rūpējas par to, lai īpaši lai jaunatnē arī ieinteresēt ar šo vēsturi, bet nu, es domāju, ka tāda mana paudze un drustiņ jaunākā vēl atcerās vispār tos bargus 80. gadus, tāpēc, ka nu, tas patiešām bija tā, ka 78. Gadā pavests Jānis Pavlis II kļuva par pavestu un nu, tas bija tāds ļoti liels cerības lieciens Polijā un no tā arī sakas tā kustība solidaritāte un tā bija tik liela un tik nozīmīga vispār ne tikai Polijai, bet visai austrum un centrālai Eiropai. Es domāju, ka arī visai Eiropai un pasaulē, tāpēc, ka tas bija tas, tas komunisma sagraušanas pirmais tāds stiprais posms, tā kā tie komunismā varā ļoti komunisti vispār ļoti nobaidījās un to 10 miljonu cilvēku, kuri piedalījās solidaritāte, viņi medināja vispār nu, sodīt par savu kā Latvijā teiktu brīvības gribu. Brīvības gribu, tieši tā, mēs arī sakam. Sakiet, ja mēs pārējām no vēstures uz mūsdienām, arī šobrīd Polijā ir grūti laiki, jums ir sarežģīta situācija uz Baltkrievijas robežas. Kāda tā šobrīd ir Polijā? Kādas ir jaunākās ziņas? No jaunākās ziņas ir apmēram tādas pašas. Sestdienā mums bija tur 52 cilvēki, kuri gribēja aiziet, pāriet par robežu, bet nu, joprojām mūsu karavīri un robežsārgi stāv un ļoti stingri turas, lai neļaut tos migrantus, kuru ieved, protams, Lukašenka. Mēs esam ļoti... Mums ir ļoti tāda nepatīkama sajūta arī, ka tur atpūstās mūsu robežās ir cilvēki, tāpēc, ka tas ir tā kā
no dzīvais ierocis, kuru lieto Lukašenka, tad mēs arī palīdzam tiem cilvēkiem, kuriem patiešām tā palīdzība ir vajadzīga. Tagad ir 2000 cilvēki tās vietas, kuri novietoti, tās vietas, kuri ir tam piemēroti, un daži no viņiem arī gaida un grib saņemt to atļauju, lai palikt. Nu, bet mēs to uztveram tā kā hibrīd karu, un patiešām ar to cīnāmies kopā arī ar latviešiem, lietuviešiem un īpaši tā latviešiem, lietuviešiem un igauņiem, bet arī mūsu premjerministrs braukāja par visu Eiropu, bija arī Francijā, Vācijā un ar citām arī valsts viriem runāja par to visu situāciju, un tādēļ, no es domāju, ka tā saprašana arī Eiropas Savienība arī daudz lielākā. Sirsnīgi jums paldies, un tagad vēstniece kundze, ļausim jūs godināt Polijas brīvības cīnītājus. Paldies, un arī gribētu aicināt visus cilvēkus Latvijā šodien iedegt svecīti, tā saucamo brīvības svecīti, brīvības gaismiņu par tiem, kuri krītā un cīnījās par brīvību Polijā, bet arī visu mūsu Eiropas daļa. Paldies! Paldies, tā bija mūsu kolēģi Madara Līcīte sarunā ar Moniku Mihališinu, Polijas vēstniece.